Re, viss ēters ir te! Obligātais militārais dienests ir audzējis Somu gribu aizstāvēt savu zemi. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka Somijas aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Esa Pulkinens. Somija šobrīd ir piemērs, uz kuru raugās Latvijas amatpersonas, domājot par obligātā dienesta atjaunošanu Latvijā. Par to, ka šajā ziņā satrauc Somas un kā mainījusies drošības izjūta Somijā pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, ar Esu Pulkinenu sarunājās Ina Strāstiņa. Jūs esat šeit Latvijā, lai runātu par vienu no šobrīd mums ļoti aktuāliem jautājumiem, proti iespējamu obligāto militāro dienestu. Somijā tas ir jau daudzus gadus. Vai jūs ieteiktu to veidot arī šeit? Ja es atbildētu kā tipisks Somas, tad atbilde vienā vārdā būtu jā. Mums obligātais militārais dienests, kurš mēs atguvām neatkarību, ir bijis Somijas nacionālās aizsardzības stūrakmens, un tikai tā mēs esam varējuši audzēt savas militārās spējas. Mēs par to jau varējām pārliecināties Otrā pasaules kara laikā. Tas darbojas izcili, un mēs neredzam vajadzību to mainīt. Un otra labā lieta, tas tiešām ir devis lielu ieguldījumu cilvēku gribā aizstāvēt savu zemi. Tomēr pirms dažiem gadiem Somijā pacēlās jautājums, vai obligātais dienests ir vajadzīgs. Kas notika? Kā jau teicu, esam demokrātiska valsts, un dažādi viedokļi pastāv arī šodien. Bet tagad vairāk diskusijas ir par to, cik vienlīdzīgas šajā situācijā ir sievietes un vīrieši. Mums parlamentā ir obligātā militārā dienesta komiteja, kas visu ir izvērtējusi un nākus pie secinājuma, ka pagaidām nekas nav jāmaina. Dienests pagaidām paliek obligāts tikai vīriešiem. Taču jaunums būs tāds, ka aicinājums pievienoties armijai notiks divās kārtās. Vispirms, kad jaunieši būs vidusskolas vecumā, 15, 16, 17 gadus veci, un tas būs gan puišiem, gan meitenēm. Bet tas nozīmēs, ka šajā gadījumā jaunieši vienkārši tiks informēti, kas vispār armija ir un ko tā var dot. Un otrajā kārtā, kad jau būs iesaukums, kurā arī izšķirsies kādu tiešu virzienu armijā ieņemt. Tomēr primāri tas arī attieksies tikai uz vīriešiem. Taču sievietes varēs pieteikties brīvprātīgā kārtā. Mēs ejam tajā virzienā, lai abām pusēm būtu vienādas iespējas. Jautājums par obligātā dienesta pilnīgu atcelšanu nekad nav bijis dienas kārtībā. Varbūt kādu reizi kāda politiskā partija kaut ko ir ieminējusies, taču kopējā nostāja ir tāda, ka tikai un vienīgi ar profesionālu armiju mēs nevarētu nodrošināt savu militāro aizsardzību. Vai jūsuprāt, Latvija pat labam, ja mums ir tikai profesionāla armija, militāri ir salīdzinoši vājāk par kaimiņiem? Būdams no malas, es, protams, nevaru novērtēt jūsu spējas, bet tas, ko es esmu redzējis Latvijā, jums ir liela griba aizstāvēt jūsu zemi, un diskusijas par obligāto militāro dienestu arī ir labs rādītājs. Protams, tas būs atkarīgs no politiskās izvēles, taču pat būdamas NATO dalību valstis, mēs esam atbildīgas par savu aizsardzību, un tikai tad nāk alianse un sniedz atbalstu. Un tas ir tas, ko es jūtu un redzu diskusijā šeit, Latvijā, arī Igaunijā, ko labi pazīstu. Zviedrijā pirms vairāk nekā 20 gadiem atcēla obligāto militāro dienestu, un tagad tas ir atkal atjaunots. Man šķiet, mazām valstīm tā ir laba dzīvības apdrošināšana. Tas neprasa tik lielas izmaksas, un tam ir daudz pozitīvu seku. Protams, kādu laiku, esot dienestā, jaunie vīrieši un dažkārt arī sievietes ir ārpus darba tirgus vai universitātēm un citām skolām. Taču tik un tā ir laba investīcija, jo arī armijā mācās un apgūst zināšanas, kas vēlāk var noderēt studiju procesā, darbā, dzīvē. Tāpēc es no sirds atbalstītu obligāto militāro dienestu Latvijā, ko starp citu jūs jau šeit esat pieredzējuši. So that in smaller countries, it's a good life insurance in that way.